Labdien! Labdien visiem! Labdien, Linda! Labdien! Jā. Nesen Latvijas šaha pasauli pārsauca ziņa, ka tu vinnēji turnīru Cannes. Jā, tā ir. Tā ir taisnība. Saki, varbūt lūdzu, kā tu tur nokļuvi vispār? Kā es tur nokļuvu? Īsnībā es pirms pāris mēnešiem jau ieplānoju šo braucienu. Man ir mazliet sarežģīti tikt prom no darba. To es varu izdarīt tikai dažas reizes gadā, jo nu, es strādāju, varētu teikt, pilnu laiku skaistumkopšanas nozarē. To mēs redzam, jā. Un jā, un bija grūti saplānot, bet nu, tomēr izdevās izrauties, un visi kolēģi man palīdzēja un aizvietoja. Un tu droši vien teici, ka nu, mēs tevi laižam tikai, ja tu uzvari, jā? Ja? Tu teici, jā, labi, un aizbrauc, jā? Ja? Nē, pats interesantākais bija tas, kad visi domāja, ka es braucu uz Parīzi. Jo, ja jau uz Franciju, tad, protams, ka uz Parīzi. Un man vairāk kolēģi rakstīja, nu, kā tev iet Parīzē? Bet, nē, es biju Cannes, ļoti skaista kurorta pilsēta, tieši pie jūras. Mēs spēlējam vietā, kur notiek kino festivālu. Jā, no spēļu zāles paveras ļoti skaists skats uz vidusjūru un pie jūras Alpiem. Nu, jā, ideāli apstākļi varētu teikt. Īstenībā reti, kad ir tā, ka viss sakrīt gan apstākļi, gan spēļu vieta, jā, kur notiek turnīrs, skaists laiks un vēl uzvarēt turnīru, tas tiešām notiek reti tā, ka pilnīgi viss ir forši. Klausies par turnīru uzvarām. Kur tev varbūt vispār uzvara ir tāda nozīmīgākā kā šahistei? Vai bet varbūt pat ne uzvara, bet rezultāts, jā? Varbūt dažreiz tā ir. Un kur tu ierindotu šo turnīru? Tā. Nu, jāsaka, ka vērtīgākā uzvara laikam bija 17. Gada Latvijas čempionāts. Es apsteidzu divas lielmeistaras, kas nu, man likās, ka tas priekš manis ir liels sasniegums. Un pirms šī Latvijas čempionāta, tajā brīdī Latvijas šaka federācijas prezidents bija Āris Ozoliņš. Un viņš teica, ka uzvarētājs tiek Latvijas izlasē. Un jā, tā uzvara, man bija sajūta kā dubulta uzvara. Tātad es uzvarēju Latvijas čempionātu sievietē un vēl iekļuvu izlasē. Tas man bija tā, nu, necerēju uz tādu panākumu. Un šis turnīrs... Varbūt tad, nu, ir uzreiz aiztā Latvijas čempionāta. jo, īstenībā, man nav daudz uzvaru. Nu. Man nav daudz uzvarētu turnīru, tāpēc, nu, šis bija arī diezgan, šajā turnīrā piedalījās daudz dalībnieku, 130. Wow. Tikai B turnīrā. Vēl bija A turnīrs. Sākotnēji patiesībā bija apsvērt domu piedalīties arī A turnīrā, bet tad es nolēmu, nu nē, man taču gribas arī atpūsties nedaudz. Un, yeah. Un tur tomēr spēlē profesionāļi, un man, nu, es domāju, man iet ļoti grūti. Tāpēc, jā, nolēmu piedalīties B turnīrā, kas, manuprāt, arī, nu, es tomēr neesmu profesionāls, es esmu amatieris. Tā kā, jā. Man patīk, ka Zigurds Lanka visus sauc par amatieriem, kas nav lielmeisteri, nu ņem tā, nu es esmu tā ievērojis. Tu viņš tā par stipriem šahistiem, tur priekš manis saka, nu jā, tur amatieris, tur, jā. Bet tas tādi lielmeisteri joki. Starp citu, jā, nu, tiem, tas kas... Nu, tad tas varētu būt, jā.
Jā, tā varētu būt tā, ja jau nu, nesu tikus līdz lielmeistars titulam, nu, grūti man būtu nosaukt par profesionāli. Jā, tiem, kas... Jā, jā, pareizi, jā. Nu, tie, kas skatās ar mūsu kanālu un kas nav šahisti, kas vēl nenāk uz turnīriem, es varu pateikt, ka, nu, ko Līna teica, ka jā, ka jebkuru šaha turnīru uzvarēt, jebkādā sastāvā ir ļoti grūti, tāpēc arī parasti ļoti maz šahistiem ir ļoti daudz uzvaru turnīros, jo pat vienkāršākajā turnīrā var neuzvarēt, tas tā, mēs visi to zinām. Tas ir viens un otrs. Jā, tu gribēji teikt? Jā, jā, un turnīrā. Turnīra tabulā pēc reitinga es biju tikai desmitā, nemaz nebiju pašā augšgalā. Tā kā jā, nu man bija mērķis finišēt ne zemāk par desmito vietu, ja jau es pēc reitinga es desmitā, nu un sanācis vienkārši lieliski finišēt pirmai. Man vēl viens jautājums, tu esi kadreiz dzērusi no tā kausa? Nē. Nā, nē, pagaidi, man liekas, ka uzvarot Latvijas čempionātu, jā, mēs dzērām. Nā, nu jā, jo man kaut kas prasīja, man kāds bērns vai kas prasīja, kāpēc viņi tā izstās jodzīgi. Es teicu, nu kā, nu tu tur ielēji dzērienu un dzērt, nu tāpēc, ka kaus. Bet man liekas, ka šī varētu dzērt. Jā, šeit ir, kur man kaus. Jā. Un jā, varētu. Jā. Bet nē, tieši no šī neatceras. Jā, tas ir īstenībā akmens organizātori lauciņā. Vajag taisīt tādus, no kuriem gribētos dzert. Nu, ir tā kā nu, gan smuki, gan padzerties. Vēl es, pirms mēs ķeramies pie partijas, ko Linda parādīja, es gribēju pateikt, ka es esmu redzējis tikai vienu tavu partiju no sākuma līdz galam klātienē. Un tā partija bija pret lielmeistaru, un tu viņu vinnēji. Atceries, kur tas bija? Nē. Rundāls man... pils dārzā. Tiešām es kādā turnīrā būtu uzvarējis lielmeistaru. Bet mūsu jau pieminēto Zigurdu Lanku. Tā. Pareizi. Tā kā, partija. Tā kā aicini mani pa skatītāju, jā, tā kā, un savām partijām. Ok, un ko tu mums šodien parādīsi un kāpēc izvēlējies tieši to partiju? Jā, šo partiju es izvēlējos, jo... šī bija pirmspēdējā kārta. Es biju nokļūst pie pirmā galdiņa un jāspēlē ar indieti. Man līdz šim pieredze ar indiešiem bijusi ļoti bēdīga. Un es biju nedaudz uztraukusies, jo ļoti svarīgs mačs priekšā un nu, tā kā mazliet pagatavojos arī un nevarēju saprast īsti kā ar viņu. Kā ar indiešiem ir īsti jāspēlē. Un, nu, labi rādi. Nu, tā. Pirmspēdējā kārta es spēlēju ar baltiem. Gatavoju vairākus variantus. Nu, kaut kas atradās bāzē kaut kādas viņa partijas. Un viņš mani nolēma pārsteigt. Tātad D4-6-4. C4, un viņš nekad vismaz šāka bāzē uzrādīja, nekad nav spēlējis Volks Gambī. Nu, lūk, tas man bija pārsteigums, bet savukārt es, piemēram, Liches online es spēlēju, nu, bieži vien uz bliculi uzspēlēju ātri spēli, un tur man diezgan bieži sanāk šis variants, un tāpēc es šo to zinu. Tā tad D5, B5. Tas ir standarts, ja? Es situ A6. Un šeit es nevis situ bandinieku uz A6. Tas laikam skaitās populārāks variants, bet es vienmēr eju B6. Tā tad tas skaitās tas nepieņemtais variants. Un kas notiek tālāk? Savukārt šeit laikam es viņu pārsteidzu ar savu B6, jo viņš acīm redzot nebija gaidīts šo, un viņš turpina vienkārši attīstīt figūras un nepievēršot lielu uzmanību šim B6 bagniekam.
Savukārt, pēc rokādas, nu, skaidrs, ka viņš ir izdarījis jau kādus divus neprecīzus gājienus, jo pirmkārt šeit arī, nu, viņš nav pagājis D6, ja, parasti šeit liek bandinieku, lai nepieļautu, lai Baltija nevarētu paiet E5. Bet, nu, es pēc tam mazliet paskatījos, kā man, ko dators rāda, un viņš rādīja, ka jā, ka droši varēja, ka es varēju iet uz priekšu ar šo bandnieku, bet es nosargāju B6. Un tagad viņam ir jādomā, kā šo bandnieku, ko viņš ir atdevis, kā šo bandnieku atgūt. Tālāk sapīstos, beidzot viņš paiet D6. Es vienmēr lieku zirdziņu pārkārtoju no F3 uz D2 un C4. Mm-hmm. Tā ir standarta ideja. Un viņš savukārt tagad domā, kā to B6 bandnieku dabūt. Es viņu sargāju. Šeit viņš mēģina attīstīt dāmas spārnu. Bet, nu, mēs redzam, ka melniem figūras ir nu, nedaudz neveiksmīgi stāv. Ja? Vienu otrai jau sāk traucēt. Un te A4 nav vajadzīgs, ja? Liekas gājiens, ja? A4 es neeju tādēļ, lai zirdziņam tur vietu atstātu. Mm. Jo es vēlos nosargāt šo B6 bandinieku. Tātad viņš mēģina... Jā, viņš grib nosest manu zirgu, kurš sargā B6 bandinieku, un es tāpēc nosargāju, tātad viņš atkal netiek klāt manam B6 bandiniekam. Tik vērtīgs, ka sargā ar visu, kas tev ir tas bandinieks, jā? Sargā ar visu, jā, jo, nu, melnie neprecīzi nospēlē, acīm redzot, viņš, nu, nezinu, vai nebija labi sagatavojies, vai kaut ko sajaucis, nezinu, bet, jā, tā īsti nespēlē šeit, tas B6 bandinieks ir jāpaņem jau agrāk. Jā. Nu, tā, viņš spēlē F5, nu, viņš... Skatās, ka es neesmu paspējusi rokādu uztaisīt, ka viņš, nu, varbūt uzbruks manam karam. Nu, labi, bet šeit nekas īsti vēl nedraud, es droši ņemu bandinieku un taisu rokādu. Mm-hmm. Viņš mēģina kaut kā attīstīties, viņam vēl divas figūras stāv, zirdziņš uz B8, turns uz A8, kas neko nedara, un visu laiku viņam ir jādomā par manu B6 bandinieku. Kurš patiesībā jau diezgan tuvu dāmai ir nokļūs. Uz sastās līnijas, tas, nu, diezgan tālu jau. Es neatdodu savu laidni, jo, manuprāt, man ir diezgan spēcīga laidni. Protams, man ir pārsvars. Yeah. Viņš attīstās. Un F4. Viņa zirgam vairs nav īsti, kur likties. Yeah. Tāpēc, Nu jau tas sāksies taktikas. C4, jā, tas bija pareizi no viņa puses. Tas ir, manuprāt, vienīgais gājiens, ko viņš varēja. Man liekas, pēc tam es datorā skatījos arī, man liekas, to rādīja kā vienīgo. Dambē 5, protams, kad es nesitu uz C4 laidu. Ja? Tad varētu būt, ka viņš varētu būt kaut kādu izlīdzinājumu. Tas ir, man liekas, arī vienīgais viņam gājiens, bet es joprojām nesitu. Es laidu nolieku uz E3, lai man nedraudētu nekādu šahti, ja, jo melnais laidnīca var nākt uz D4 un pieteikt nepatīkamu šahtu. Un mans bandinieks ir nokļūst ļoti dīstami tālu uz B7, un te jau sākas visādi draudi. Viņam ir jādod kvalitāte. Karalis H8, manuprāt, nebija labs gājiens, bet, nu, viņš laikam vairs nezin īsti, ko iesākt. Yeah. Un šeit es neņemu bandnieku C4, jo ļoti svarīgi tagad ir nolikt torni uz C līnijas. Un te sāksies pavisam nopietni draudi, līdz kurš paņems bandnieku ar torni, tad drausi ir uz C8. Paņem dāmu. Viņš nosita.
Es arī beidzot paņemu C4 bannieku. Nu, šis arī bija slikts gājiens. Un šeit ir pavisam ļoti vienkārši un ļoti skaists gājiens, pēc kura, principā, melnajām arī jau padoties. A3. A3, jā. jā. nu, lūk, un viss un pozīcijas sabrūk. Te ir, nu, visdažādākie draudi. Jā, it's like, ka varētu... tur nav kur iet arī tur vispār. Mm. Viss karājās, figūras savā starpā ļoti slikti sadarbojas, ļoti nekoordinētas. Tā kā, nu, lūk, šī man bija ļoti svarīga partija, un es ļoti, ļoti priecīga biju pēc šādas uzvaras. un tad pēdējā kārtā Šitā bija pēdējā partija? Nē, priekšpēdējā. Priekšpēdējā. Jā. Šī bija ļoti svarīga uzvara, lai es paliktu pie pirmā galdiņa, un tad pēdējā kārtā gan es nešķirtu uztaisīt. Es ļoti, ļoti sabēdājos, jo man likās, ka varbūt, ka pēc koeficienta es varētu palikt arī otrā. Jo, jā. Nu, sākās neliela drāma, tad tur man bija jāgaida līdz pēdējiem brīdim rezultāts, jo tur mums diviem dalībniekiem bija vienāds punktu skaits. Un, bet nē, nu, viss salikās tā kā man par labu. Ļoti, ļoti interesanti partija apsveicam, jā, tev. Klausies, kā tev liekas, no šīs partijas, ja būtu tāda viena mācība, tad kas tā būtu? Nu, mēs gan redzējām, bet nu tev par. nu, jā, es, nu kā es pieņemu, mans pretinieks gribēja mani pārsteigt. Nu, ar kādu jaunu variantu. Nu, laikam vajag, nu, mazliet vairāk, pamatīgāk sagatavoties, jo, nu, ja grib nospēlēt pilnīgi jaunu variantu, manuprāt, Volfs Gambīts ir diezgan sarežģīts, tur ir melnīgi diezgan precīzi jāspēlēt, tur nevar tā, tā kā, nu, jaukt gājienu secību tik ļoti, ja, un, nu, kāda vēl mācība te varētu būt? Savukārt no balto puses, nu, jā, es atradu to savu to punktu, pie kā es pieķēros, tas B6 bannieks, no tā es neatkāpos, neatlaidīgi sargāju viņu, un tas izrādījās, jā. Nu jā, no malas es gribēju teikt, ka tas izskatījās, nu, viss tāds, nu, tāds, nu, kā saka, uzskatāmākais, nu, tieši kā mācība grāmatās, nu, tev ir kaut kas ļoti tāda laba figūra vai situāciju, tad tu viņu tikai pastiprini. Nu, te, man liekas, ka bija baigi uzskatām, tas B6 bandinieks, kur kā ātri izveidojās, tā viņš. Lai klausies, tad sanāk, viņu bija kļūda nesist, jā? Pareizi, jā? Tas bandinieks ir jāņem ātrāk, teiksim, jā. Uzliksim tas sākuma pozīciju. Tātad B5, CB, A6, B6. Varbūt uzreiz tagad neņemt dāmu, bet jāpaiet ir, manuprāt, te bija jāpaiet D6, jā, un tad pēc tam arī, nu, piemēram, šādi, jā, G6, E4, un, nu, šī ir tā kā standarta pozīcija, un šeit, nu, piemēram, citreiz var pat ņemt ar zirgu to B6 bannieku. Jā, pistusies, jā. Jā, bet katrā ziņā viņš izdarīja tā, ka pilnīgi visu atļāva, piemēram, paejot G6, nu labi, G6 vēl tas kas, tā zirgs C3, un lēns G7, E4, piemēram. Nu, šeit jau ir jāuzmanās no gājiena E5, jā. Šeit, jā, savukārt viņš pilnībā ignorē un uztais rokādu. Tātad viņš nav paņēmis ne B6 bandnieku, ne kontrolē E5 lauciņu. Tā kā, nu, tā īsti nedrīkst. Yeah. Viņš man atļāva, principā, visu, ko Baltie vēlas. Tā kā. Nu, forši. Nu, labi, nu, apsveicam tevi.
Paldies! Paldies tev, ka atnācijā! Labi!